Buča vai dāvana? Buča vai dāvana? Dāvana. Tu var paņemt vienu lietu, kas tur iekšā, ja? Ņem. Nu, bļē. Dāvana. Dāvana? Jā. What the fuck? Tu vari vienu paņemt. Tas tev. Viņš kustās. Jā. Tā ir tava dāvana. Paldies, jā. Dāvana, laikam. Dāvana? Dāvana, jā. Dāvana. Ok, dievs, kur tu tādu dabūji? Šausmas. Dāvana? Lēdz. Ok, dievs. Bet buči arī var būt dāvana? Jā, savā ziņā. Bet tad jau abi? Nē, viens jāizvēlas. Nu, tad jau dāvana. Oho, kas tie ir? Tie ir makšķernieku kaut kādi? Jā, jā, tārpiņi. Viņi jau nekož, ne? Nē, par šitas, vienu paņem. Šitas tāds maskustīgāks. Nu, es nebiju gaidījis, ka tu tik viegli viņu paņems, bet tā ir dāvana tev. A kā man par viņu?